Izglītība sākas bērnu dārzā, kur bērni iemācās lasīt un rakstīt, un tāpēc Satversmes tiesas lēmums, ka bērnu dārza audzinātājiem ir jānopelna vairāk, visos Latvijas bērnu dārzos arī šeit saldū tika uzņemts ar prieku. Bet šis prieks neizrādījās ilgs. Nu, kā lai saka, nevar diskriminēt, bet kāda ir patiesā situācija? Ir nedaudz savādāk. Jo tā vietā, lai algas paaugstinātu, vairākas pašvaldības paziņoja, mēs šādas algas maksāt nevaram atļauties. Šogad vairākas pašvaldības mēģinājušas ietaupīt dažādos veidos un slodžu samazināšanu bērnu dārzos ieviesušas vai drīzumā plāno ieviest kopā 12 pašvaldības, tātad aptuveni katra ceturtā, arī saldus. Tāpēc samazina darba slodzi. Slodzi mums pamazināja zem slodzes, bet darba apjoms jau nesamazinājas. Mēs tāpat turpinām visu savu ierasto režīmu, bet vienkārši mēs viņu pakārtojam, pielāgojam šīm stundām, kas mums ir šobrīd. Par pilnas slodzes darbu jeb 40 darba stundām nedēļā pirmskolas pedagogam jāsaņem vismaz 1526 eiro liela alga uz papīra, un tā ir zemākā likme. Protams, ka gribētos, lai mēs arī tiekam novērtēt, jo nu, kā lai saka, tās prasības ir ļoti lielas. Un mums viņi ir jāsagatavos gan skolai, gan visas nu, pamatlietas, kas visas ir nu, bērnam nepieciešams, lai aiziet uz skolu. Tā kā, nu, protams, par to ir tāds liels apbižojums, ka nu, mēs netiekam. Mēs skaitamies pirmskolas skolotāji, bet tajā pašā laikā uz mums negrib skatīties, ka mēs esam skolotāji. Grib nolikt, tā, ka mūs nedaudz zemāk par skolotāju. Naudas vienkārši nav, nevis negrib to maksāt, saka Saldu. Tur aprēķinājuši, ka, lai pedagogiem bērnu dārzos varētu nodrošināt pilnas slodzes darbu, būtu vajadzīgs apmēram 500 000 eiro. Mēs tiešām bijām spiesti to darīt, jo nevarēja sabalansēt budžetu pašvaldībām. Sanāk, ka mēs samazinājām vienu stundu sagatavošanai audzinātājām, un 3 stundas nedēļā ir mazāk tad, kad audzinātājs ir kopā. Un ja mēs nu tā tad paņemam 5 darba dienu nedēļu, tad sanāk, ka kopā samazināts šis stundu laiks pa 36 minūtēm. Pašvaldībā noliedz, ka samazinātā slodze kā atsauktos uz izglītības kvalitāti. Bērnu dārzā domā citādi. Visvairāk jau cieš bērni. Ja rīta cēlienā audzinātājs strādā ar bērniem visu rīta cēlienu, tad viņi var dalīt apakšgrupās, var pasrādāt individuāli, darbus var sadalīt atbilstoši bērnu spējām. Ja? Tad tagad tā vienai audzinātājai, protams, visu to izdarīt nevar. Kā to risināt, par to pedagogu arotbiedrība rīt spriedīs ar pašvaldības savienību. Izskan, ka iespējams varētu lūgt pakāpeniski nodrošināt visiem pirmskolas pedagogiem algas no valsts budžeta. Vita Onstra, Tivo Žepickis, Latvijas televīzija.